Re, viss ēters ir te! Vai vairāk nekā 10 000 cilvēku pārakstu varētu būt savākt veltīgi? Portālā Mana balss vajadzīgo parakstu daudzam izdevies savākt iniciatīvai par partnerattiecību regulējumu viendzimumu pāru ģimenēs. Drīzumā par to lems Saeima, taču paredzams, ka arī šoreiz liels deputātu atbalsts iniciatīvai nav gaidāms. Vairāk stāstu Vita Anstrate. Ir arī gan personīgs motīvs tai skaitā, un arī ir ļoti daudz pazīstam viendzimumu pāri, kuri dēļ šīs Latvijas nesakārtotības likuma priekšā ir bijuši spiesti pamest Latviju. Vairāku draugu aizbraukšanu un problēmas, ar kādām saskāries pats ar partneri, Raimondam Petrovicam bija pēdējais pamudinājums, lai izšķirtos pieteikt šo iniciatīvu. Attiecībās es esmu jau vairāk kā pusgadu, un tas, diemžēl, ir viens no iemesliem arī, kā te būtu nepieciešams arī šī regula likuma priekšā, lai nevajadzētu pamest Latviju un doties ārpus Latvijas, lai sakārtotu savu privāto dzīvi. Ātrums, kādā savākti vajadzīgie paraksti, patīkami pārsteidzis. Tam bija nepieciešami nepilni 2 mēneši, un tagad iniciatīva tālāk ceļos uz Saeimu. Viendzimuma partneru attiecības ir viens no sabiedrībā un arī parlamentā vispretrunīgāk vērtētajiem jautājumiem. Taču jau tuvākajā laikā Saeimas deputātiem atkārtoti būs jāpauž savā attieksme šajā jautājumā. Un atgādināšu, kā vēl pirms salīdzinoši neilga laika, apmēram pirms gada, Saeimas vairākums noraidīja tādā dēvēto dzīvesbiedru likumprojektu, kas cita starpā paredzēja valsts aizsardzību arī viena dzimuma ģimenē. Pirms gandrīz gada ar 60 balsīm pret un 123 par līdzīgu likumprojektu noraidīja. Panorāma skaidro, vai Saeimas frakciju nostāja gada laikā varētu būt mainījusies. Viscīcamāk lielu atbalstu sagaidīt nevar. Skaidru jā, pat laban saka 2 politiskie spēki un daļa saskaņas deputātu. Tiem, kas izvēlas neatbalstīt, manuprāt, vairs nav tā atruna, ka sabiedrība nav gatava, jo sabiedrība briest un sabiedrība ir gatava. Līdzīgi kā arī iepriekšējā reizē, kad mēs atbalstījām dzīvesbiedru likumu, arī šoreiz mēs atbalstīsim šīs iniciatīvas nodošanu komisijai. Līdz ar to ir jāsākās diskusijai un iespējams diskusijas rezultātā ir jāatrod labākais risinājums. Protams, mēs ļoti konsekventi iestājāmies pēc jebkāda veida diskrimināciju, ieskaitot arī diskrimināciju uz seksuālās identitātes vai seksuālās orientācijas pamatā. Mums frakcija bija brīvais balsojums. Ja tomēr mums ir ļoti dažādi cilvēki, kas pārstāv dažādas sabiedrības grupas. Taču skaitot šīs balsis kopā, secinājums, ka ar tām nepietiek. Vairāk deputātus lietas atbalstīt konservatīvas vērtības. Mums prioritāte politiski ir ģimenes institūta stiprināšana, un uz to mēs arī liekam savu lielāko uzsvaru. Nacionāla apvienība iestājas par iecietību un cieni katra iedzīvotāja brīvību lemt par savu privāto dzīvi. Vienlaiks mēs uzskatām, ka laulība tādā izpratnē, kā tā ir formulēta Latvijas satversmē, tā ir daļa no Latvijas, no mūsu kultūras, un tāpēc tā ir saglabājama un aizstāvama. Zaļā un Zemnieku savienībai iepriekš bija nostāja tāda, ka mēs neatbalstam šādu veidu regulējumu Latvijas likumdošanā. Mūsu vēlētājs ir konservatīvs un nacionāls, tas ir viennozīmīgi, tā kā es pieraugu, ka mūsu vēlētāji lielākā daļa šādu lēmumu neatbalstīs. KPVLV frakcija sola balsot par iniciatīvas virzīšanu uz komisiju, taču, kā norāda frakcijas vadītājs, tikai aiz cieņas pret cilvēkiem, kas iniciatīvu parakstījuši. Frakcijas kopējā nostāja gan esot jārīko referendums un tad, lai tauta lemj. Mēs redzam, tātad jautājumu par viendzimumu valdībām, mēs redzam, kā daļu no stāsta, kur ir vairākuma tiesības pretnostatītas mazākuma tiesībām. Un šajā gadījumā mēs domājam, ka šis jautājums nav politiskās iejaukšanās jautājums, bet gan referenduma jautājums. Gada laikā Saeimas frakcijas sastāvs gan ir nedaudz mainījies, un prognozējams, ka šoreiz atbalstīt šo iniciatīvu varētu vairāk deputātu nekā iepriekš, bet ar to visticamāk nepietiks. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.